26. maijs, pulkstens 7. vakarā, ja nemaldos, LNK Sporta parks Rīgā Valdlaučos aicina visus futbola faņus uz Rīgas derbiju. Spēle tūlīt sāksies burvīgajā Rīgas suburbā. Komandas dodas laukumā. Ierasties huddle in the puddle un spēle var sākties. Iliča spēlbumba atpakaļ Markievam un otrais sezonas Rīgas derbijs. Atkārtošos pirmajā spēlē nervozā izbraukumā ar 3-1 tika pārspēts Riga FC futbola klubs. Šobrīd RFS ir uz ļoti laba viļņa. Šajā mēnesī ir gūti tik daudz vārdu, cik dažas komandas visas sezonas laikā vispār iespēja. Un nekad Rīgas derbī nav likuši vilties. Un tagad Mareša sitiens gan drīz vārtu devītniekā arī nelika vilties. Tas bija pirmais mums un tagad jau Rīga FC pretuzbrukums Jojič Korotkovs sit garām vārtiem. Korotkovs? Viņi nopirka šī Korotkovs? Ok. Bet atkal izspēlēs tūlis un pēcos un Šeinbors atvaira Korotkovs nopelna sodu. Un to mums neparāda, bet 20 minūtes un nu jau divi sitieni Rīgai bijuši vārtu virzienā. Mums tikai viens. Spēle nervoza. Mēs spēlējam ar nedaudz uzbrūkošāku izvietojumu kā Rīga FC. Un tu redzēsim, vai šīs atdos kaut kādus augļus. Lukins Mārē, Šemers, Holcijo, Mikaze, Nagasawa, 1-0! Un kāpēc man tikko teica mūsu asistents, kurš tad tika ir Moros, ka mums vajag work ball into box, nebija uzlikt work ball into box. Ok, interesanti. Bet jā, starp citu es paņēmu atpakaļ Žavaronko vietā Viktoru Morozu kā asistentu. Nu, tīri, lai Viktors paliek klubā. Bet tagad jau Nagasava raujās, gandrīz zaudē bumbu, atspēlē atpakaļ. Pa malu, pa perimetru un Markievas sitiens garām vārtiem iepriekšējā sērijā. Markievam bija viens ļoti labs vilkabals šāviens vārtiem, bet pirmais puslaiks tuvojas beigām 700 skatītāji tikai Rīgas derbijā. Vai, nu labi, es saprotu, ka Valdlauči nav kontakta, nav Rīgas centrs, kur visi var aizbraukt, atnāk atskatīties, bet Rīgas derbijs. Mums par prieku Dulanto ar traumi nonāca nost, jā. Mums par prieku mēs kontrolējam spēli, bet nu Rīga FC sastāvs uz papīra, nu ir tehniski labāk, bet mums ir 8 sitieni vārtu virzienā ar vienu golu, Rīga FC tikai 3. Es neko pagaidām nemainīšu, nav iemesls neko mainīt. Gaidīsim tagad, kā noslēgsies otrais puslaiks un spēle. Jojič Jurkovskis, Mareš atbruņo Raivi Jurkovski. Jojič, tas bija tuvu, tas bija ļoti tuvu. Bet nu jau tuvojā 6. minūte, vēl viena iespēja mums, vēl Lukins pie stūra, centrē jums un kā šis varēja neiet vārtos. Bet labi, ir vēl viens stūris, uzreiz Mareš izpildu to no otras puses centrējums. Jagodinskis, Matrevicis bumbu tver. Nu neko, labi. Matrevicis, jā, nopēr. Bet nē, mums taču beks nāk, mums ir vēl vesela virkne. Vārtsāk nav ko apzakt Rīga FC. Vitalijs Jagodinskis, malacis, īstajā vietā, īstajā laikā izvirza. Mums jau divu vārtu attālumā no neizšķirta. 2-0 Rīgas derbijā 64. spēles minūtē. Burvīgi. Es uzslavēšu komandu. Varbūt pastīšos, ko es varu izdarīt ar maiņām. Vlalukinam kartiņam mainam. Uz Ela Panič mainam. Nu, noņems tīri dzeltenās kartiņas nost, lai drošāk tā Šankal Mares stūris, Ikaunieks, Jagodinskis, Agās savas sitiens. Pāri vārtiem nedaudz. Bet jā, Rīga FC neizskatās, ka ir
kaut kādi pretargumenti mūsu spēlē. Marēš Emersons, Emersons piespēlē! Ai, pretī tukšiem vārtiem, burtiski tukšiem. Bet nu labi, kopumā spēle laba. Vēl viena mājiņa Rīgai FC, Armans Pētersons dodas laukumā. Mums iesaka spēlēt uz standartiem. Nē, mēs uz standartiem nespēlēsim. Ja tā nav Eiropa un Grants pretī, mēs uz standartiem nespēlējam. Un Mikazi Nagas apgūst otros vārtus šajā spēlē pēc burvīgas Markīva piespēles. Redzēja atkal skrējienu. Ļoti labi lūk, Jagodinskis atrada Markīvu, kurš apgriežās un jūt, kur būs Nagas apgūst. Šī brīdī es arī veikšu vairākas maiņas. Iliču nomainīsim, Markijevu pret Zjuzinu nomainīsim, divas maiņas, uzbrucējs un saspēles veidotājs. Tāpēc ne, 9 minūtes vēl ir, lai arī Riga FC var būt vienu vārtu su. Atgūs, izskatās, ka tas neko nemainīs kopējā bildē. Otrā vieta turnīrā ir arī otrā labākā komanda šajā spēlē. Acīm redzot, Nu tur vajadzēja varam pastīties, es nedomāju, ka bija pendeli, bet Jojič pendeli realizē. Es neesmu pārāk sabēdājies par šo. Jo nu, tiesneši ir un paliek tiesneši, un iespējams, tā kā Kreimanis šo spēli netiesā, tad drīzāk es sēžu busiņā un nezinu, varbūt bija kebabu izdomājis iekostēt ko tam līdzīgi, kas rezultējās tika aplamā, manuprāt, lēmumā, bet nu mēs tūlīt, gribēju teikt, atgūsim vienu stārdus, bet nē, stūris, tikai Mareš dos to izpildīt. Centrējums uz to stābu, Lipušķekas sitiens pāri vārtiem. Kautuši vēl apmēram 5 minūtes šajā spēlē, nu jau tikai 4-3. Un tūlīt būs svilpe, un šī spēle būs noslēgta. Es vēlreiz uzslavēšu komandu, Zjuzins sastājas ar Lipušķeku, Marešu, Kristūrītī. Un viss laiks ir novilcināts, spēle ir uzvarēta. 3-1 Rīgas derbijā spēles laiks neviennozīmīgi Nagas sava. Un... Kopvērtējumā jau 12 punktu, jeb 4 spēļu pārsvars par Riga FC, kas ir otrajā vietā. Un turpinājumā izloza Konfefes līga. Nu, okay, pastīsimies, kas mums te notiksies. Idejiski es gribētu pie laba rasklada tikt grupu turnīrā, protams. Bet nu redzēs, kas mums pretī potenciāli sakritīs. Vienkārši izdragās cauri izlozē, te ir tīk daudz komandu. Vienkārši ejam līdz beigām. Tā, mums pretī ir kas? Labi, pastīsimies par Paņeveži pret Ararat Armēnija. Trans pret Lafiorita. Tālāk. RFS pret Ikauņu Paide. Es domāju, tu pēc pirmās spēles viņus sagrausim un varēs uzreiz ceļot nākamajā epizodē jau uz nākamo kārtu. Bet ir jāpaskatās vēl. Tā kā uzreiz jābūt būt izlozei uz nākamo ciklu. Nē. Nē. Nebūs tad pirmā kvaļa kārta pret Paidi. Mūs jau ir... reku, tu būs reku otrais. Valukins prom. Paničs ir prom. Paničs pēc tev aizgāja uz Larnaku. Jaunieši ir pavisam bēdīgi. Starp citu pārreiz, kā es šito palaidu garām facilitātes. Pirmkārt, uzlabosim treniņu. Facilitātes un youth recruitment. Tiet vajadzēs pacīnīties. Un tikmēr un pastīsimies, kas tad mums būs nākamajā kārtā. Rekur, Larnakas, kuriem aizdevās Paničs, bet Riga pret KF Ignātiju. Pareizi aizmestīs to Rīgas spēles no otrajā kārtā Levādī vai Gilani. Nu, Rīgai būtu jātiek tālāk bez liekām problēmām. Eiropa FC, Eiropa
Eiropas konferenču līgā tik smieklīgi. Aktobe, nē, Borut, nē, Trnava, nē, Petro Kurbhinčesi, nē, Škendija, nē, Fiorita vai Trans. Kas tie par klubu nosakumiem, bet nē, Lef. Tu domāju, mums pret Paniģi būs jāspēlē, ne pret Pau Karīne, Groģņas, ne man progres, ne. Kups! Ne, Beitars tur ir Tobil, Birk, ir Karav pret Vojvodinu, Makabi, ZTVTSC. Nākam tā ir Vasco da Gama, skaitās. Kur tam mēs Rosenborga? Nav. Genta? Nav. Mitiland? Nav. Viktor Pilzeņas Viktorija? Nav. Sarajevo Derry City? Nē. O, Santa Kolomna Tirana? HKV Linfields. Bodo Glimts? Nē. Škupi Honka? Nē, nepaveicās. Kekšemeti? Ungāri. Jā, Kekšemeti vai Kečkemeti ir komanda, pret kur mēs spēlēsim otro raundu. Ok, ir cerības jau tikt diezgan tālu. Nu ko, un ar manu pliko sastāvu jādodās tūlīt pirmajā spēlē. Es nevaru šito izturēt. Nu kā var būt tik briesmīgi samudrīts viss, kurš ir kurš un ko un kāpēc ārprāts RFS vienkāršība sastāvā vienkāršība, kas tās par mahinācijām Jezus, at ko Steinbors vēl noņemt no es vi tā vēlreiz, kas te notiek Steinbors iekšā, Vilkaus ārā oh my god Kāds atkal ir forcefully jāņem ārā kaut kādi keksi, kuri man neko neizsaka. Tā, nu, ir beidzot. Pieliksim bookmarkus, lai vēlreiz nepazaudētu. Nu, okei. Okay. Nu, labi. Ikalnieks jāpaslavē, protams, Jāņš Malac. Bet tā, ja būs sagrāve pretiniekam, šajā spēlē, tad viss čiki, nepatīk, Vadio nemāk to pozīciju, Ikalnieks māk, ok, kā Steinbors tika todīts, atkal jāiet visam cauri, Alpens nebūs Steinbors, Nu, okei, okay. Nu tad Nerugals debitēs, bet nu labi, nav arī mirstamā vaina, jo ir tīri stolīts. Vārtsargs, tā, ko vēl, un ko vēl. Nu, šis ir labākais apmēram, ko es varu šobrīd izdarīt. Zjuzina vietā jau nekā labāka man nav, vai ne? Pa Prenga var spēlēt ball winningu. Davai tad tur ies Prenga, Zjuzina vietā Jagodinskis, ok. Ok, labi. Tātad man ir tikai viens klibais, ja viens Mirons Kvadio, kuru vietā varētu Zjuzi iet. Bet nu labi, es atstāšu Kvadio. Nu ko? kā ir tā jādzīvo. Pirmās divas kārtas vajadzētu pārvarēt un piķīti par viņām dabūt. Michaels Fabri spēles suģis, Hadlinda padlūgu, plakāt lakuma centrā, mums ir bumba, bet kā šitā čakarēšanās, vienmēr ar švadiņa reģistrācija, tādas sāpes vienā vietā, bet nu neko. Spēle ir sākusies, Mareša
sitiens, tiešais brīvs sitiens aizlido stūra sitienā un to dodas izpildīt Ropčiks Savaļnieks. Centrējums Ilīčs uzņem bumbu, Marešs pazaudē, Jegorovs dodas pret uzbrukumā. Emersons bumbu atņem un dodas pats uz priekšu. Solo soda laukumā un bumba izsista uz stūri. Pēc uz stūri dosies atkal izpildīt Roberts Savaļnieks, ieskrienās centrējums un sitiens pāri vārtiem, tās pirmais bīstamais. Teiksim, tā 6 minūtes aizvadītas, es nu jau pieprasīšu nepacietīgi vairāk, jo pretī mums tomēr ir komanda, kura mums ir jāuzvar. Kas bija pagājušajā sezonā mūsu peramie zēni? Vai tik ne Derry City, ja, kas tad 20 vārtiem bez mums vai tika sabradāti, bet tagad varbūt paide lommen, flammen, tummur, tammer būs tā komanda, kuru mēs pērsim. Potenciāli. Varbūt ne, nākamajā sezonā jau būs jāspēlē Čempionu līgā, tur jau būs kā saka, citi pretinieki, bet tagad Igaunieks, Igaunis piespēlē un Cedriks Kodio. Zināju, ka jāliek Zjuzes vietā laukumā. Malacis 1-0 un mēs esam 9. Spēles minūtē izvirzījušies vadībā. Tagad Ropčiks stānu aut, Igaunieks Savaļnieks Prenga pazaudē bumbu, pats apkrīt, bet Roberts Savaļnieks to atgūst. Piespēles priekš Igaunieks Ilīčs, Igaunieks Piladio, Cedrik! Lūk, Twitterī tur, futbola menedžeri Twitterī, pavīja dažādas runas, ka Kladio kāpēc pilsonība, viņš jau koks, neko nespēs palīdzēt izlasēt. Un tā tālāk, tikmēr Kladio vienkārši klusiņām dara savu darbu, sita goliņus un viss ir vislabākajā kārtībā. Tikmēr Nergals izspēlē caur Jagodinski kā ballplaying defenderu uz labo malu Savaļniekam bumbu. Savaļnieku klīčam centrā Emersons ir jā! Izstās, ka atbildes spēle nemaz nevajadzēs translēt, jo visdrīzākais, ka šī būs sagrāve. Ja ne sagrāve izbraukumā, tad pārliecināša uzvara un mēs tiekam cauri konferenču metsnīts bumbu tarp konferenču līgas otrajam kvalim. Vēl vairāk naudas, vēl vairāk prestiža, ko vairāk kā smējies vai... Un Janča! Tad, kad visi sit iekšā, tak tev arī ir jāsit iekšā, Vaisa! Bet nu labi, 20 minūtes tikai pagājuši, ko es te... Ja mēs jau tā jau bombardējam un Kvadio hat-triku nedabūja, bet ir stūris, Savaļnieks tos uz to izpildīt iespējams centrējums un bumba izsista. Vai gaiša reģis? Gandrīz. Bet jā... Tik lēnu iet laiks un tik daudz notikumi, jo 14 sitienu vārtu virzienā pret paidi ir bijuši. Jā, puslaiks tikai knapi viducī, Marežu bumbu pārsvaru dodas uz priekšu, bekreiso malu centrējums, Igaunijā! 698 skatītāji ir atnākuši apstīties kaut kādu trešās klases Igauņu klubu, bet tikai par diviem vairāk oficiāli, allegedly, bija atnākuši skatīties Rīgas dārbiju. Jānis Igaunieks pēc Mareša piespēles gūst vārtus. Šī būs viena no tām, kas būs ilga spēle, mokoša tādā izpratnē, ka paidē nav varianti. Nav varianti, pat ja mums ir tāds paplucināts sastāvs, ir tā kā tāda plucināta vista skraidam apkārt, bet nekās nākamajā sezonā spalvas, jo visas būs, tur janvārī vēl atnāks. Špīleri mums un viss būs kārtībā, jo sezona virslīgai beigsies novembrī un tieši kā saka uz Eirokausu ziemu, kaut gan būsim reāli, kāda mums būs Eirokausu ziema, nu nebūs. Visam būtu jābūt kārtībā un sastāvs jau izskatīsies krietni savādāks nekā tas ir šobrīd. Šobrīd ir vēl jūnijs, mums ir Kvadio hat-triks tikmēr, 6-0. Tā kā jā, šobrīd ir vienkārši šī sezona kaut kā jāizdzīvo, jāsapelna bišķi naudiņa, jāpaplatina kaut reģions, un tad jau jācer, ka Kvadio jau pokers, jo, popci. Uff!
Arī Prenga arī atzīmējis ar pirmajiem vārtiem savā jaunajā pozīcijā kā ball winning midfielderis. Viens pats apstādinājās un guva vārtus. Burvīgi. 19 citiem 10 pa kasti, tikmēr paidē viens kaut kur vārtu virzienā. Nu jā, nu varbūt tagad, nebūs otrais, Lipušķeks kaut kam sit uz priekšu, bet puslaiks tuvojās beigām, paidi, es domāju, ka vienkārši lūdzu visus savus pagānu svētos, lai ātrāk atskanētu soģa svilpe, jo nu šis ir diezgan brutāli. Es ir viens pāri vārtiem. Jā, mums ikauniekam Quadio reitings spēles dešu, visu cieņu. Stūris vai pendel? Pendel! Nekas, Emersons tu gūst vārtus, astotie vārti spēlē, Jezus! Nu, 10 vārti puslaikā nebūs, bet 10 vārti spēlē, es domāju, kā mierīgi. Ja mēs, protams, otrajā puslaikā nesāksim, tur nezinu, tīgņu darīt. Tā, Lemaiču laižam laukumā. Ilja Morozu varbūt. Central midfielder. Amoš Markieva vietā kā centrālo uzbrūkošo jā centra pusvarga attacking kāpēc rādu, ka viņš nav pieredzi pie pozīcijas ko tu te pīpē tā, vēl es varētu nomainīt Sorokinu pret neviet Marešu pret Sorokinu Un Zelenko Quadio vietā. Quadio lieliska spēle, lai jau atpūšās. Uzkrāja spēkus. Vēl varēs šo sezonu izspēlēties, kā smies uz velna paraušanu. Un mēs tikmēr nostatīsimies otro šo puslaiku. Mūsu graujošajā uzvarā. Bīstams ciriens. Nerugals gandrīz bijis pies iesaistīties spēlē. Tams iemes ar autula peksis ar sitiens! Offside. Bet nu jau tur sāka parādīties ainas ainiņas, kuras man nesimpatizē. Pieprastīšu vairāk no komandas. Jo nu jau paida tur tāpat tā. Nepatīkam draudīgi sāk iztīties ar saviem pāris momentiem. Piesakam bija aizmuguri vienkārši viens sitiens galīgi garām, bet Tādi man more kaut kā 30 minūtes drīz nospēlētas otrajā puslaikā un mēs neesam guvuši vārtu. Kas tad nu? Tā nu gan nav. Glīt, nu davai nu 10 vārtus, tak vajag izspiest. 10 vārtus vajag izspiest. Sorokins, Emersons, Moros, Emersons centrēja un off! Pārlika. Un stūris, nu labi, savainieks ieskrienās centrējums, bumba izsistārām, savainieks centrējums, nē, tā neparādīt. Nu jā, nu kaut kā otrajā puslaikā nevienus vārtus izskatās, ka negūsim un attiecīgi 10 vārtu robežu, tā arī nesasniegsim. Bet nu, jebkurā gadījumā pietiekami pārliecinoši uzvaram šo spēli un principā būsim godīgi arī divu spēļu summā. Tagad Lemaič individuāli iet tod laukumā. Kaut kāda mistiska piespēlīta beigās, bet nu labi. Citās spēlēs. Cita starpā Paņevēžas 2-3 uzvarēja. Labi. Tālāk, kuri mums vēl kāds mūsu klubs? Levādija uzvarēja 2-0. Tālāk. Riga 4-0 uzvarēja Egnātiju. Trans uzvarēja La Fioritu. Tas šķiet arī varētu būt viss, jā.
Tas ir viss. Tikmēr mums ir vēl divi papildinājumi. Monturžants, kurš... Oh! Vispār vēl ies projām gadu mijā. Kas tad tas par brīnumu? Nesapratu, bet nu labi. Savičs beidzot ir velkomēta maiņa Emersonam tīru uz atpūtu. Tātad Sorokins ar Savicu formēs otro pāri mums. Sergejs Vilkovs. Ko mēs, Sergej, ar tevi lai daram? Nu, jāliek, vien būs kastē. Vai ne? Nē, liks vien Šteinboru, bet tu būsi pamatiņā Ontužāns. Tiļa Morus Emersona vietā. Ontužāns varētu iet Ikalnieka vietā. Kas tu mums? Ā, tu vispār grib būt vingers tur un Savičs arī grib spēlēt tajā malā. Kāpēc visi grib tajā malā spēlēt? Es nesaprotu. Ā, bet ja es viņus apmainu, Saviču ar Ontužānu, tad viņi ir ar savām stiprajām kājām uz iekšu, kas varētu būt ļoti interesanti un, kā saka, pretīgi pret pretiniekiem, kuriem varētu šādas te lietas nepatikt. Es uzlikšu Lemaiču vēl vismaz līgā, lai spēlē, nu okei. Okay. No, pārējie jāuzliek ir arī rezervītē, lai paspēlē. Roberts apsītis pievienojās. Nē, nu forši, bet bļin. Man jau tevi nav kur bāst. Tu pat esi zem Vilkova. Robčik. O, reāli. Ļoti dīvaini iepriekš sataisītie transferi šie. Nē, es pat nereģistrēšu. Es reāli vienkārši nerubīju, kas te notiek. Man katru brīdi parādās kaut kādi jauni spēlētāji. Tā. Floris Njavi. Again. Ko lai es ar tevi daru? Kur lai es tev bāžu? Jesus. Man tagad kreisajā malā ir triki. Emersons, Savičs, Ontužāns, Njavi. Tikai četri uz vienu pozīciju un tikmēr labajā malā neviena. What the hell? Verpakovski, kas? What? Es saprotu, ka var spēlēt abās pusēs. Es saprotu, bet nu... Bro! Nu labi, lai paspēlē jauniešos un potenciāli pakrāja vienkārši homegrown statusu, bet nu... Kas man tev vēl nāks? Nu jā, tev vēl ir daudz pagaidu. Un kad tu nāc? Ā, arī tūlīt Olodais nāks, ball winning midfielders. Campbells tūlīt pievienojās. Un tad uzreiz aiziet uz BFC. Kas ir okei, okay, fine, labi. Nu, bet dēm! Tikmēr pa ceļam kausā uzvaram ar 5-1 skansti. Šteinbors labi nostāvēja. Vairākas debijas bija kā Ontužānam laba debija. Savičam arī laba debija. Dabūja pat piespēli. Un tagad tad jāsabradā vēl ir atbildes spēlē Paide. Un atbildes spēlē uzvaram ar 1-3, un es atcerējos, kas bija mūsu Valmieras save paramie. Konachs Quay, nevis Derry City. Konachs Quay bija tie, bet jā, tiekam tālāk. Viss čiki kvadio.
traumēts, cerams, ka ne uz ilgu laiku. Divu nedēļas. Labi. Markijos piekusel. Nu, tā ir, ka visi spēlētāji nodzīti kā suņi. Un kopumā tad šajā kārtā tālāk tika... Tālāk tika Levādija no kaimiņiem. Levādija. RFS Paņevēžis tika tālāk. Kēgelmans netika tālāk. 6-5 zaudē Pjuņikam. Riga FC tika tālāk 7-1 divspēļu summā pret Albāņu Ignatjevu. Ir vēl kāds palicis? Trans 6-1 sabradāja Fioritu. Un noslēgsim šo epizodi ar izlozi trešajā kvalifikācijas kārtā, lai saprastu pie veiksmīga rasklada, kas tad mums būs pretī. Te jau ir bišķiņ cita līmeņa komandas, piemēram, Rīga Levādija. Nu, tur Rīga ir jātiek tālāk un jāspēlē par potenciāli viegliem pretiniekiem. Tikmēr mums pagaidām vēl nekas. Škendija Trant? Nē. Nekas vēl nekrīt. Oj, bļāviens, palaidu garām. Votla Šara nebija gaidījis, ka būs tik ātri. Tātad, kur palika? Kur palika? Te pat tak tikko kaut kur bija. Asasodīt. Tātad, nu labi. Ko mēs dabujām pretī? Sasodis Bodo Glimt. Trešajā kārtā jau. Nu labi, nu. Kā ir tā dzīvosim? Un tā arī mēģināsim izsisties. Nākamā epizode viss par Kekše Meti, kas ir Ungāru pirmās divīzijas klubs, profesionāls klubs, vairāk vai mazāk mūsu līmeņa klubs. Tiesa senāks klubs ir ar vienu kausu un vienu kaut kādu otrās divīzijas. Nu, tā skrač nekāds. Klubs ir arī tā lēkā. Es bijis pat tik briesmīgi kā 19-20. Gadā trešajā divīzijā. Un tad pamazām kāpis augšā līdz ir otro vietu sasniedz 22-23. Gada sezonā. Bet jā, tā kā tādi pīrāgi. Un uz tiem arī mēs šo epizodu beidzam. Atā!